Kādas varbūt sekas, ja intīmas attiecības tomēr ir pirms laulībām? Vai varbūt kādas negatīvas sekas? Kā jums liekas? Kas var notikt? Ok, ālālīgs bērns. Jā. Ok, kas vēl var būt? Jā, tā kā. Ok, slimības, jā. Jā, tā arī var būt. Ir, un tā gaidīšana nav mocīšana, tā kā, ko nevar, Tas tāpat kā pie sarkanās gaismas, vai ne? Viņa jau nav tur ielikt, lai mocītu tevi, tā. Tagad mocies pie sarkanās gaismas, minūti mocies, Ok. Sarkanā gaisma ir domāt, lai man pasargātu, lai būtu kārtība sabiedrībā, vai ne? Lai nebūtu avārija. Un tāpat arī tā ir ielikt šis princips, lai tevi pasargātu. Piecas tavas dzīves sfēras pasargās, ja tu gaidīsi. Tu, protams, var negaidīt, iet pār sarkanai gaismai, bet atceries, tad būs dažas lietas, un par tām es gribu bišķi minēt. Tātad mūsu ķermenī var notikt lietas, kas, ja tas ir, nav ar cilvēku, ko tu esi sapracējis, Nevēlam grūtniecību. Ne? Tu neesi gatavs bērnam. Kurš no jums ir gatavs bērnam? Kurš gribētu tagad kļūt par tēti? Ok, neviens. Nu? Kādreiz jā, bet vai šodien? Ok, tad daudz izvēlās taisīt abortu. Bet aborts atstāja sekas dvēselē. Ir kādi, kas nevar aizmirst to, ko viņi izdarījuši īpaši mātis. Ja, ka viņas atcerās, wow, mans bērns varēja būt tajā vecumā. Murgi, sapņi, dažādas pārmetumi, vainas apziņa. Ok, seksuāli transmisīvās slimības. Ir daudz slimības, kuras, teiksim, ir tādas ļoti viltīgas, ka tu no sākuma nevar pateikt, ka tev ir slimība. Bet tagad tu aprecies un mēģini tikt pie bērna, tu redzi, ka tu netiec. Un izrādās tā vienreize jaunībā atnes slimību. Okay. Un ir divas neārstējamas slimības, no kurām... prezervatīvus nevar pasargāt. Un tās ir herpes un papilomas vīrus, jo viņš izplatās savādāk caur gļotādu un visādos viņas tādas viltīgas. Okay? Un līdz ar to prezervatīvus nenodrošina drošu seksu. Tas nav drošs seks. Drošākais seks ir tikai laulībā, un ja tas nav bijis ar nevienu citu pirms tam. Okay? Un, protams, arī varbūt tāda seksuāla atkarība, jo vienreiz tu esi pamēģinājis to pirmo reizi, Tu no ķermeņa izlaid tā kā tādu lielu zvēru, kas pēc tam visu laiku grib, es gribu vēl. Ok? Līdz ar to no tā tu viss tiks pasargāts, ja tev tas nav. Protams, mēs pasargāmies savas emocijas, no salauses sirds, ja, no depresijas, no bailēm, no vientulības. Ja tev nebūs sajūta, ka viņš zina par tevi visu, vai ne, viņš redzējis visu tavu daļumu, ja viņš vienkārši ir... jau bijis tur, kur nevajadzēja būt. Jau nāk līdz kauns. Ja? Okay, un noteikti no tā tu gribi būt pasargāts. Tu pasargāji savu prātu no vainas apziņas. Ja? Nekad nevar aizmirst to cilvēku, kur bijis seks. Atmiņas dzīves garumā, ja tas bijis negatīvi iespējas, tad tas laika paliek. Vai ne? Un, nu jā, un dažādas citas lietas, tādas domas un tā tālāk. Tu pasargāji arī savu nākotni. Savas nākotnes attiecības, ka nebūs tā, ka tam otram cilvēkam jāsalīdzina tevi ar citiem, ja būs kā balta lapa. Ja? Un arī nebūs tā, ka aprecās tikai tāpēc, ka paliks stāvoklī. Ne? Ka nevēlams laulības arī līdz ar to nav. Vai sabojāt reputāciju. Ir vieglāk aprecēt meiteni, kurai nav bērns, jo bērns no citviem ērtam vīrietim atgādina, es nebiju pirmais, tas nav no manas. Okay. Protams, vajag mīlestību piedošanu, tu pieņem, protams, bet tas nav tas ideālais variants. Ja. Tāpat kā var mācīties uz četrniekiem, uz trīniekiem, bet mācīties uz desaniekiem. Tad, ja tev būs seks tikai laulībā un gaidīs, tas ir tāpat kā sākt veidot savu dzīvi uz desanieku. Ideālākais variants. Ok, labi, ja tev bijis tur skūps ar kādiem, labi, nu, bet tev nav bijis seks, nu, labi, nu, 9, 8. Nu, ja tev ir tur bijis tas, nu, tad ir 7, un tad lēnām, un tad... Var arī uz vienniekiem. Tas nozīmē nekad neapricēties. Okay.
Kā mums liekas, ja mēs esam arī garīgas būtnes? Jums par to stāsts, ka mēs esam garīgas būtnes, bet vai tu tam tici? Okay. Esi kaut ko dzirdējuši par klīnisko nāvi? Ja? Ir dažādi pētījumi, daži tādi safabricēti, daži izklausās reāli, bet kādā gadījumā cilvēki teikuši, ka viņi bijuši kādā nāves brīdī, un viņa ķermenis principā bijis nu, pēc mediķu sprieduma miris. Tad viņi ir pat kādreiz izgājuši ārpus savu ķermeņu, redzējuši savu ķermeni no malas. Tas nozīmē, ka mēs esam kaut kādas garīgas personības, kas ir šajā ķermenī. Teiksim, jūs neredz manu iekšējā būtību, jūs redzat manu dzīvokli. Ja man ir šīs rokas, galva, bet es esmu iekšpusē. Un līdz ar to mēs sajūtam fizikas likumus. Varam teikt, kāds fizikas likums? Viņi esam gravitācijas spēks. Kā mēs varam pārbaudīt, ka viņš darbojas? Jā, palicoties, man apakaļ vēl. Jā, vai teiksim, visu laiku kaut kas visu laiku pievelk. Fizikas likums. Bet ja es saku, es neticu tādam gravitācijas spēkam. Un es uzkāpšu uz mājas jumta, un tagad es lidošu kā supermens. Vai mana ticība man palīdzēs? Tas, ka es ticu, ļoti stipri ticu, ka nav tāds gravitācijas spēks. Viņa palīdzēs man? Nē, es būšu super pankūka beigās. Okay? Un tāpat arī ir garīgie likumi. Ir garīgie likumi, ja attiecība likumi, kas starp mums cilvēkiem ir. Un mēs varam neticēt tam. Mēs sakam, Daini, ko tu tur runā, tas ir pilnīgi smuļķības, tas nestrādā. Tas nevar tā būt. Mūsdienā neviens tā nedzīvo. Ok, bet tie cilvēki, kas ir pārbaudījuši, viņi zina, ja samalo kaut vai viens otram. Attiecības jau neuzlabojās. Tik pārkāpts viens garīgs likums un cilvēki iet tālāk. Vai nozog viens otram. Teiksim, ja es, kā mums liekas, cik labas attiecības būtu mana sieva, ja es regulāri viņu apzaktu? Tikai pa 5 eiro. Okay. Būtu viegli viņai man uzcēties? Nē. Vai būtu baigi bijis pareizi, kad es, teiksim, pārguļu kādu meiteni pirms savas sievas? Nav pareizi. Tāpēc, kad viss tās atmiņas manai sievai liek saprast, ok, viņam bijis vēl kādas citas sievas. Ja. Un līdz ar to mūsu iekšējais cilvēks, ka mēs pārkām šos garīgos likumus, piedzīvo tukšumu, nepilnību. Teiksim, neviens, nu, teiksim, mums ir, mēs zinām, 10 baušļus. Okay? Nenoslapko vai nepārkāp laulību, un tur lietots orģinālā nenodarbojies ar neatļautām intīmām attiecībām. Ja. Tad, lai tev nav šī intīmas attiecības tur pa labi pa kreisi. Okay? Un teiksim, neviens cilvēks nejūtas laimīgs, ka viņam ir daudz seksa ar daudziem cilvēkiem. Jo, ja tā būtu, tad ziniet, kas būtu laimīgākie cilvēki pasaulē? Prostūts. Viņām tas ir katru dienu. Bet viņas nav laimīgas. Ja? Tāpēc, kad viņas laiku iet pret savu garīgo cilvēku. Okay? Okay, bet ir arī balva par gaidīšanu. Ja tu gaidīsi, tev būs balva. Tev būs tīra sirdsapziņa. Tev nevajadzēs tur domāt par to, ka ai, bet viņi kādreiz ar to, un vai es būšu labāks par to puisi. Ja? Tev būs pašam, nebūs jākaunās. Būs īpaši kāzu nakts, ka tā būs tāda, kurā jūs kļūsiet par vienu, uz visu dzīvi tā kā sakausēt kopā. Tā kā jūs sametina. Viss, jūs esat vienoti. Ok, jums nebūs nekāda seksuāla slimība. Protams, tu būs piemērs bērniem, jo bērni dzīvos tā, kā tu esi dzīvojis. Pirmkārt, viņi gribēs tā. Un kā tev būs arī stingrāks princips līdz laulībām, jo katrs nē pirms laulībām padarīs stiprāk tev jā laulību dienā. Okay? Arī statistika liecina, ka tie, kas ir gaidījuši līdz laulībām, ja kuriem bijuši intīmas attiecības tikai savā starpā no kāzām, viņi mazāk šķirās, viņiem ir laimīgāks arī ģimenes. Protams, ir kādi, kas arī gaidījuši un izšķirās, bet nu, tur atkal ir citi attiecību principi un citas lietas. Bet principā statistika liecina, ka tās ģimenes laimīgāks. Protams, mazāk stresa un tā tālāk.